Čau, čau! Čau, melns auģiks! Melns auģiks ar daudziem sarkaniem ķirsīšiem. Šodien stāsts par Audi A6, gan vienkārši, bet ar īpašu modeļu nosaukumu 55 TFSI E, respektīvi mašīna hibrīds. Testējam! Interesantais stāsts par šo te visiem zināmo ļoti populāro A6 modeli un kas tā šajā izpildījumā konkrēti ir tas ķirsīts. Ķirsīts ir hibrīda sistēma, kurai summā ir 367, gandrīz 370 zirgi. Audi A6 visiem populāri zināms modelis, tikai šeit ir tas gadījums, kad ir uztaisīts kaut kas mega interesants. Bišķiņ ar to mašīnu jau pabrauc, jā, un tāpēc es arī priecīgs saku, ka šo mašīnu vajadzēja video taisīt, jo te ir tiešām interesanti. Ārēji parasta mašīna, jā, un nemaz neviens nevar īsti zināt, kas tur iekšā darās, un tas arī tas foršais vācu ražotāja koncepts, jā, ka mēs nedizainējam tos elektromobīļus kosmosīgus, jā, bet atstājam lakonisku, džentlmenisku, vienkāršu mašīnu ar visām pogām, ar visu vizuālu izskatu, bet tā elektrība tomēr tur iekšā dzīvo. Un par to testa braucienā pastāsimies vairāk. Ja? Aizejam tagad uz aizmuguri. Es tev parādīšu, kas ir interesants aizmugurē. Te mums bagāžniekā, kā elektromobīlim, ir vadu komplekts. Te ir divi dažādi vadi. Baterija šim modelim dzīvo šeit. Nav apakšējā grīda, kur kaut kādu rezervas riteni pieslēgt. Un kas mums notiekās abās pusēs? Mums ir klasisks benzīnu vāciņš. Jā, visiem viss saprotams zināms. Un otrā pusē mums ir pieslēdzama elektrība. Super! Un tā viņu vācēt. Te man uzreiz prātā par šitiem vāciņiem baigi labu anekdotu nesen dzirdēju. Degvielas zaglis iet pie mašīnas, nosūk degvielu. Un tagad mūsdienās viņam grūta dzīve. Parādās hibrīds un elektromobīļi. Bet, kā Zaglis saka, bet, nu, vismaz telefonu uzlādēja. Nu, tas tā, ārpus konteksta. Bet pa lielam nesalstam, laižam testa braucienā, te ir daudz ko, kā saka, iekšā parādīt. Laižam! Nu, Hedij, kas mums sagaida iekšā? Nu, iekšā sagaida Audi markas asketiskums, lakoniskums. Reizē arī uzreiz jūtama, kā saka, kvalitāte. Man vienkārši daudziem vācu ražotājiem Audītai skaitā vienkārši fascinē tas, ka tā elektrība te dzīvo iekšā. Bet tu jūties kā pie parastas normālas mašīnas, kur viss ir pierasts, viss ir zināms, viss ir forši un komfortabli. Jā, ir tīpaši šī zīmīte. Nu, S-Lines ir, kā saka, šāda status mašīna ir tāda, kā lai saka, neobligāta, bet pašsaprotama pievienotā vērtība, kas to skatu uzlaboja. Nu, vienmēr sakot, par hibrīdu tehnoloģijas uzbūvi es testa brauciena laikā stāstīšu sīkāk, bet tad reku vienīgais, kas ir tev mašāvena salonā nodod, tas, ka te ir kaut kāda saistība ar to elektrību šim te hibrīdām, ir tas, ka mēs ieraugam kreisā pusē baterijas tilpuma rādītāju, labajā pusē ir klasiski benzīna bākas daudzums. Un tagad, ko es uzstinu meņu citī, mums ir kopējais range uz elektrību pietiek 32 km, nu, vēss un tā mašīna nav izbraukus, ar benzīnu pietiek 170. Šis te Audi ir plug-in hibrīds, respektīvi baterijai ir divas funkcijas. Viņu var ar kabeli, kā mēs jau redzējām, bagāžniekā pielādēt. Kapacitāte ir, nav viņa milzīga, ja, tur mūsdienu elektromobīļiem Teslām tur ir 70, 80, 90 kWh, kā nu kuram modojam, šeit tās baterijas tilpums ir maziņš, ap 14 kW. Bet ar pilnu uzlādētu bateriju tas mums dod iespēju ar šo mašīnu tikai uz elektrību ar elektromotoru nobraukt vidēji, nu, pēc rūpniecības specifikācijas 50-60 km. Ja? Kas atkal gan arī pietiek tādai pierīgas dzīvei vai Rīgas centra dzīvei. Benzīna motors nemaz nav iestartējies, to arī pēc skaņas dzird, ka mēs braucam Teslā, ja? Pēdiņās. Ja? Mums ir baterija papilna, ja? un mēs braucam komforta vānām klusām, bez laikām skaņām tikai uz elektrības. Tik un tā, mums ir arī tas benzīnmotors, ja gadījumā elektrība ir čuš, beigusies, vai arī, ja vajag braukt ātrāk, jaudīgāk, niknāk, tad ir šis te benzīnmotors papildus rezervē, kas pieslēdzās tajā momentā, kad viņu vajag. Un, protams, ja mums vajag uzspiest,
un bišķiņ pātrināties, ja, tad benzīna motors piesvāzās klāt papildus. Un viss mums bija sekunde žiks. Audi komfortā mēs nejūtām nekādu baigi agresīvo, kā saka, to rāvienu vai skaņu, ja, un mēs jau bijām 70 plus vienā sekundē. Nu, ot, un viens ir braukt uz elektrību, bet otrs ir arī, kad pat ja tā baterija ir neuzlādēta un tukša, viņi tad līdzīgi kā kaut kādiem Lexus vai Japāņu, okay, viņi tik un tā spēj sev lādēt no bremzēšanas, ja, un pat ja rāda, ka viņi ir tukša un it kā tu nevienu kilometru nobrauc, viņi tik un tā visu laiku tā baterija dzīvo, vāc to elektroenerģiju un pie kaut kādiem krustojumiem uzsākot, ja, to pirmo gaitu tāpat pastumj, ar elektromotoru, ja, kas uzreiz ir baigais tāds braukšanas komforts, ja, ka tev nav vajadzīgs benzīna motors uz 3000 apgriezieniem, ja, vai sausākt pie krustojuma braukt līdz tiem 50. Un kāpēc es teicu, ka par šo mašīnu vajag taisīt video? Tāpēc, ka es ar mašīnām strādājot daudz un dikti, man šeit vienkārši īpaši personīgi vienkārši ļoti patīk, kā tas ir viss salikts. Mēs braucam parastā mašīnā un šeit tā elektrība tik forši ieintegrēta, ka viņa tiešām palīdz, viņa ir bonus, nevis defekts vai apgrozījums. Pirms daudziem gadiem man viens klients, kas sāka parādīties kaut kādu visu šī elektrifikāciju un kaut kas, ja, tad bija tās teiciens vaga grupai golfiņos, fasātos, škodām, superbos un dažādiem mojiem bija arī tagad ir nopērkama un ražojama tā kombinācija 1.4, 1.5 benzīna motors arī kopā ar bateriju hibrīds. Ja, un tad daudz teica, tas ir mazs benzīna motors, maza baterija, tas ir no divām pasaulēm, no elektro pasaules, no iekšdzenes motora pasaules divas sliktas lietas, ja, saliktas kopā, un kas tad tur labs var sanākt, ka mums ir divas sliktas lietas uztaisītas divas vienā, ja, nu, mums ir sliktais no abām pasaulēm, ja, kas tur labs var sanākt, ja. Tagad es pat teikšu, klausies, ka šitas ir wow, te nevar pateikt, ka te ir kaut kas slikts no divām šīm te pasaulēm salikts kopā. Un tagad parunāsim par to jēru, otrādi vilku jēru ādā. Tad, kad benzīna motora agregāts šim tā Audi ir 2-3 benzīns, kuram pašam par sevi ir kaut kā 260 zirgi populārs vaga grupas motors, ja. Tas ir tas pats motora galva, ko liek visos Era Tiguanos, ja, vienkārši tās jaudzes bišķiņ nostaigā viņiem. Elektromotori jaudi ir kaut kādi arī 120-130 zirgi, ja. Un ja mums ir strāva, un mums ir degviela, tad sumārā jauda, ko šī te mašīna spēj attīstīt, ir 367 zirgi. 367, kas mums dod pātrinājumu līdz simtam apaļās 5 sekundēs. Ja? Nikni, ja, un tādā parastā ielas mašīnā. Ja? Te ar sportu sakars nav nekāds, ja? Tā mašīna tāpat ir pasmaga un tas ir A6, ja? bet tu vari ritīgi, kā saka, ja vajag, tu vari būt pie nākamā uksafora pirmais. Bet es redzu, tev ir 170 km maz benzīna, vai tur ir bāka benzīns, mazāk? Benzīns ir maz. Benzīns šobrīd bākā ir maz, bet jā, arī uz tā rēķina, ka baterija kaut kādu vietu aizņem, jā, tad bāka šiem te modeļiem, ja dīzeļa versijā vai tikai benzīna versijā, tai bākai vajadzētu būt nu, klasiskai lielai 70-80 litru bākai, jā. Tad šeit bāciņa samazinātu, viņa kaut kādu 40 vai 45 litri nevairāk, jā. Tā kā tas arī tā, nu, īsti nav šī tāda autobāņa mašīna, varbūt tālajiem gabojiem braukt, bet viņa tieši tāda jūtamies komfortabli pa pilsētu, jā. Un tieši tas hibrīds visu to ekonomiju tā īstajā pilsētā, ja, kad uz šo te mašīnu īsti neatiecās tas stāsts, ja, kad nu, 2-3 benzīnas automāts, ja, kad nu, pilsēt zem 11 litriem nevar. Un tieši ar to hibrīdu tehnoloģiju viņš dabūna to ļoti iedzīgu, neminēsim rūpnīcas datus, tas kā vienmēr, ja, bet reāli dzīvē viņai nebūs vairāk tur pa 6-7, nu, maksimums 8 pa pilsētu, tāpēc, ka tā elektrība ir un viņa palīdz.
pārunāsim vēl čuču pa tehnisko pusi. Vēl par tiem hibrīdiem, kāpēc man tieši šitāta mašīna fascinē. Respektīvi, tie hibrīdi pēc uzbūvēm visi saucās hibrīdi, labi, ir lādējami, nelādējami hibrīdi, bet arī ir viņi dažādi uzbūvēti. Ja? Un, piemēram, daudzi reklamas priekšā ir Lexus, ja pa gabalu redzu RX modelīts. Ja? Un viņam pa lielam ir tā, ka viņam vairāk nav klasiska kārba un es varu bišķiņ samūdēt, bet tā tehnoloģija apmēram tā, ka tas benzīna motors principā ir kā ģenerators, kas ražo elektrību, bet piedziņu pie riteņiem nodrošina tiek novadītā pats ar individuāliem elektromotoriem. Ja? Bet šim te Audi viss ir vairāk tā kā parastajai mašīnai. Šai mašīnai tik un tā ir parasta septiņu pārnesumu DSG 200 ātrumkārbu, kas ir gājusi Audi grupai pēdējos 10 gadus. Ja? Un benzīna motors tik un tā ir visu laiku savienots ar kārbu un riteņiem. Ja? Un elektromotors ir nevis pie riteņiem pielikts, ja? Bet viņš arī ir pielikts pie kārbas. Un viņš savu elektrojaudu vada iekšā kārbā, kas pārvada attiecīgi uz riteņiem un quattro sistēmu, kā saka, visu griezi. Ja? Un tāpēc viss ir atstāts nu, kā vienkāršai mašīnai. Kam šī mašīna ir domāta? Cilvēkiem, kam gribas bišķiņ to elektrību paņemties, ja, un novērtēt, ja, to braukšanas komfortu, ko pilsētas apstākļi, jo šī te mašīna mums sniedz uzsākot gaitu un to visu to līgunāko gaitu, ko mums elektrība nodrošina izgriežoties, reka, mēs 180 grādu pagriezni uztaisījām uz elektrības. Bet tai pašā laikā mēs negribam būt tikai atkarīgi no strāvas, ja, un tāds nu, reāls tāds zelta vidusceļš, kas šajā modelī ir izdevies. Kāpēc klients šo te automašīnu izvēlējās? Jaudīgu, modernu automašīnu, pirkums uz juridisku personu. Un tad nu, te ir lielais, kā saka, šī gada, 23. Gada jaunums. Par tā saucamo uzņēmumu eksploatācijas nodokli attiecībā uz automašīnām. Pēdējos 5-6 gadus Latvijā bija formula, ka uzņēmuma ikmēnešu nodokli par firmai piedarošu mašīnu, ja viņi netiek aprīkot ar GPS sistēmām, vai tas nav kravas transports, kas reāli vadā brūmateriāls, ja, bet kas ir vieglā mašīna, rēķināja nodokli pēc motora tilpuma. Ja. Respektīvi, viņš maksimālā likme bija kaut kur pie 80 eiro mēnesī, kas var būt. Un šī gada jūlijā tika veiktas izmaiņas, ka vairāk šo te ikmēnešu nodokli nereiķina pēc tilpuma, bet reiķina pēc jaudas, kas man, kā Latvijas pilsonim, principā arī liekas pareizi. Ja? Un viss tā formula ir uztaisīta daudz tādā plašākā gamā, ar spiedienu tādu, ja tev ir mazjaudīga mašīna uz firmu, tev nekas nemainās, vai pat atsevišķos motoros ir pat samazinājums tam ikmēnešu nodoklim. Ja? Bet ritīgi uzlikts ir papildus izdevumi jaudīgām mašīnām, kas pieder uz firmu. Ja? Un, piemēram, ja šis būtu kaut kāds 3-3 benzīns ar 300 pāri zirgu jaudu, Audi A6 izpildām un piederētu firmai, tad viņai mēnešu maksājums būtu ar formulu kilovatu skaits, piemēram, 200 kaut kādi 40 kilovati reiz 70 centi par katru kilovatu. Ja? Pie kā mēs nonākam pie ikmēnešu maksājuma 150 pat 200 eiro. Jaunā politika ir tādi BMW M3 vai sporta mašīnas uz firmām neturam. Un tad, nu, kur ir āķis ar šo te mašīnu? 367 zirgi. Arī tas nodoklis būtu milzīgs, bet no šī gada jūlijā ieviesa atsevišķu izdalījumu ārēju lādējams hibrīds. Neskatoties, cik ir sumārā jauda, fiksēta maksājums 25 eiro mēnesī. Minu, ka tas arī viens no iemesliem, arī, kāpēc klienti šo te automašīnu tādu atradu izvēlējās un atzina sev pa labu esam. Priekš Latvijas tirgus viņas šis ir ļoti, ļoti, ļoti rets modelis, un es neesmu skatījies, bet es pat būtu gatavs sadarēt uz 10 auņiem, kad vispār šāda motora kombinācija šobrīd vietējā tirgu publiskā piedāvājumā nav. Rietumē Eiropā viņas ir daudz, un veriet vaļā mobīlu un skatieties un tā tālāk. Viņas ir daudz, un arī kas ir no svara, dīvainā kārtā viņa
nekādā veidā nemaksā tur fundamentāli dārgāk nekā maksātu tādas pašas komplektācijas 3.3 dīzels, ja, nu, kas ir klasiskākā lieta, ko mēs Audi A6 pērkam, ja. Un šeit konkrēti un šī te mašīna, ja, ir 2 gadus veca, 21. Gads nobraukums ap 30 000 km, ja. Labā aprīkojumā, aizslēgts visi asistenti, par asistentiem vēl parunāsim, ja. Respektīvi viss, kas ir vajadzīgs, ko mēs sagaidām no modernas mašīnas, ja. Un pačukstēšu priekšā, nē, šī mašīna nemaksāja ne 100, ne 80 70, viņam bija ļoti civilizētā, laikam pat zem 50 tūkstoši eiro cenā. Un te ir garāks stāsts, te ir bišķiņi, teiksim tā, šajā 23. Gadā, teiksim tā, tā Vācijā, tā visa tā elektrifikācija un viss tas... Nebrauksim vairāk ar iekšdedzes motoriem, jā, jau pēc 5 gadiem viņa tāda, kā es saku, iepauzējusies, jā. Arī tajā 23. Gadā pat atcēla kaut kādas valsts atbalsts elektromobīļu iegādē Vācijā, respektīvi viss iet uz to, bet ir tāds ritīgs, tāds, tāds sabremzēšanās notikusies, jā. Un liels iemesls Vācijas gadījumā ir... Mēs arī laikam esam video par taikaniem taisījuši un citām elektrībām, respektīvi tās elektro visas lietas Vācijā, viņas ir pieejamas, viņas ir sarežotas gana daudz, bet viņas otrreizajā tirgu arī ir daudz šobrīd, jo tā elektrifikācija iepauzējusies viņa tāpēc, ka dēļ Ukrainas situācijas Vācijā visi energoresursi ir aizgājuši vēl lielākā kosmosā. Un stāsts ir par elektrības cenu, ja, mums arī, protams, uzreiz pagājušo ziemu, pirmais gads ar Ukrainas situāciju un viss to, kas tur notiekās, tādas elektrības cenas gāja kosmosos, ja, bet kaut kā, jā, mums ir tā elektrība dārgāk, bet viņi ir, nu, nostabilizējusies un nav nekas ekstrēms, ja, ļoti reti ir kaut kas ekstrēms, ja. Un piemēram, mums salīdzinājumā mums uzlāde publiskajās uzlādes stacijās maksā, nu, kā kuru dienu, 20-30 centi un īsti vairāk nevairāk, ja. Vācijā tā elektrība ir 2-3 reizes dārgāka, ja, un kas ir dzirdēts un redzēts, ja, ka šobrīd 23. Gadā tās publiskajās uzlādes stacijās viena minūte pie ātrā uzlādētāja maksā 60-70-80 centi, ja, un respektīvi dēļ energoresursu cenas konkrēt Vācijā, kas ir dēļ Ukrainas situācijas. Tur nav nekāda ekonomija Vācijā vairāk. Nu, ir, bet viņa nav tik liela, vai tur teikt, kad ir 2-3 reizes lētāk ar pārvietoties ar elektrību. Un tāpēc tas tirgus pieejamība milzīga, ja, un tās mašīnas nemaksā dārgāk, kā būtu iekšdedzes mašīna. Tie laiki ir garām, kad tev par elektrību, ja tu gribēji, tev bija jāmaksā daudz. Un tagad noliekam to elektrības tēmu malā, komfortabli braukt pie krustojumiem un tā tālāk ekonomiskāk un uz uzņēmumu arī izdevīgs pirkums nodokļu ziņā. Bet tagad parunāsim par Audi kā tādu. Nu, protams, te mums ir moderna 2-gadīga mašīna. Te visi, kā saka, tu jūties komfortabli, nu, par Audi kvalitāti, kā saka, liek komentāri nav vajadzīgi, bet tā arī stāsts, ka šai mašīnai, kā saka, diezgan pilna visa asistentu paka. Te ir visas modernās Audi izpratnē līnijas, adaptīvie kruīzi un tā kā tā. Pats ar Audi mašīnām esmu uz tuvu, un tad, jā, man vienkārši man fascinē, kā viss tas funkcionē un reāli, ja iemācies viņām uzticēties, jā, un lietot viņas, tad arī tā braukšana tādā vienmērīgā satiksmē vienkārši wow. Un tagad skaties uz manīm uzmanīgi, uz manām kājām. Stāsts būs par to, ka šī foršākā mašīna, ar ko sēdēt iekšā garā sastrēgumā, ko es dzīvē parādīšu, cik forši vienkārši darbojās šī te adaptīvā kruīze kontrola, kurai ir arī viss šis sastrēguma asistents. Piespied pogu, ievada maksimālu ātrumu, to maksimālu ātrumu pati mašīna tev spiež lasot zīmes un pēc GPS datiem, ja, cik visu laiku tevi piekvājīgi stūrītī paziņo, ka ja tu pātri brauc vai. Bet to teikt settingos var sarīgot, bet pats svaršākais ir, ka pie krustoja viņa pati apstājās, un, ja priekšā braucošā mašīna uzstāk kustību, pati uzsāks kustību uz priekšu. Un tagad, piemēram, es piespiežu pogu, mums ir adaptīvais kruīzs ar maksimālu ātrumu 40 km/h. Mēs braucam, labi, te līnijas nav uz šī ceļa,
un mašīna pati sāk bremzēt, man kājas ir brīvas. Ievērojot distancīti apstāsies. Nav bremzjātur. Un tā kā iedegsies mums zaļais un priekšējā mašīna sāk kustēties, kājas nekustās, mēs līgani ar elektrību bez piepūles, tā mašīna netiek mocīta, ja? Mēs uzsākam braukt, parādam pagriezienu. Mēs līdz ofisam varam aizbraukt, kā saka, vispār bez pedāļiem. A stūri jāgriež? Nu, stūri jāgriež. Es ar Audi mašīnām, kā teikt, esmu uz tupats ikdienu arī brauc, un tāpēc es šīm sistēmām uzticos, un šajā video saku uzticieties viņiem un izbaudiet viņas, jo viņas ir modernas, un viņas atvieglo to braukt komfortu, un tevi kā vadītāju nenogurdina. Vienkārši super. Nu un kā vienmēr, ja jums interesē kaut kas līdzīgs, vai jebkura cita parasta vai interesanta mašīna, meklējiet mūs, mēs jums palīdzēsim šo mašīnu sagādāt, pierīdzēt Latvijā un pavaist jūs ar vēl vienu skaistu auto uz Rīgas ceļiem. Urā, gaidam jūs ciemos!